Labrīt! Nezinu, kā jūs esat pavadījuši pēdējās dienas, bet daudzi jau dodas mežā un lielās ar saviem sēņu gūmiem. Ja iepriekš minēja, ka māja vidū ir parādījušās baravikas, tad nu jau mežos arī parādās gailenes un cilvēki taisa pirmo sēņu mērci. Bet, protams, ja kāds plāno doties uz mežu, tad jāņem vērā, ka vēl aizvien. Lai arī ir līs un negaisa vietām atnesuši pat stipras lietusgāzes, daudz vietu tomēr nav līs nemaz vai nolīs pavisam maz. Un līdz ar to visā valstī spēkā arī brīdinājums par ugunsbīstamību. Un šis te brīdinājums vēl būs spēkā līdz pat šīs nedēļas izskaņai. Un arī šajā nedēļā kaut kur lietu sagaidīsim, bet nebūs tādas plašas nokrišņu zonas, kas atnestu lietu visā valstī un spētu šo sausumu mazināt. Un ar šajā rītā arī diezgan saus, jo mākoņi nokrišņus nenes un arī šī diena Latvijā aizritēs bez lietas. Debesīs būs mainīgs mākoņu daudzums no rīta debesis daļai aizklāja mākoņu un gaisa temperatūra šobrīd ir ap plus 13, plus 16 grādiem pūš lēns vējš. Rīts ir saus un arī bez nokrišņiem aizritēs visa diena. Ik pa laikam gan sauli aizklās kāds mākonis, bet diena būs patīkama silta plus 21, plus 26 grādi vietām piekrastē, gan temperatūra būs ap plus 20 grādiem. Rīgā gaisa iesils šajā rītā līdz plus 16 grādiem. Dienas laikā termometrs tamiņš pakāpsies līdz plus 22, plus 24 grādu atzīmē. Un galvaspilsētā šī diena arī aizritēs bez lietus. Un vēlīs arī par turpmākajām dienām. Naktī uz trešdienu nokrišņi Latvijā nav gaidāmi. Gaisa sadzisīs līdz plus 10, plus 16 grādiem, bet dienā gan jārēķinās ar lietu. Vietām austrumos gaidāms arī pērkona negaiss, kas sev līdzi varētu nest stiprākas lietusgāzes. Gaisa temperatūra būs plus 20, plus 28 grādu robežās. Vēsākais laiks būs gaidāms piekrastē, bet siltākais Latvijas austrumdaļā. Ceturtdienas naktī plus 11, plus 17 grādi nakti sākumā arī vēl gaidāms īslaicīgs lietus un to var pavadīt arī negaiss. Un arī dienā jārēķinās, ka uzlīs, bet jau jūtamāki gaisa temperatūras kontrasti, jo gaisa temperatūra būs no plus 17 grādiem jūras piekrastē līdz plus 25 grādiem Latvijas austrumos. Un prognozes liecina, ka tuvojoties nedēļas izskaņai, gaisa temperatūra pazemināsies vēl par dažiem grādiem, bet ļoti iespējams, ka jaunadēļ atkal varētu kļūt nedaudz siltāks.